Jautājums ir nākošais par tām personām, kas nav ieradušās, kāds ir viedoklis, vai mēs varam skatīties šīm personām un arī viedokļi par to, kas būtu turpmāk darāms. Насчет тех лиц, которые не явились, и ваше мнение о том, что следует дальше делать с этими лицами, которые не явились. Kārtība izteikt viedokli tieši tāda pati. Порядок такой. Ja kādam būs, kas sakāms, lūdzu piecelties, nosaukt savu vārdu, izteikt viedokli. Ну, кто-то просто желает сказать, то, пожалуйста, встать, если вы своё мнение. Адвокат Мацкевич. Jā. Nogodāt atties krimināla proces līkuma 453. Procesa, kā apsūdzētā piedarīšanās izpētošanā obligā. 463. Statjā uglāma procesionāla zakona glasīt, što učēstī abiņājumā zvaņi abizētēļnā. Nu, pie apstāstījuma, ka šodien tiesa sēdē nav klāt trīs apsūdzētās personas. Nu, pie apstāties to, što sivodņā apsūdzētā trī abiņājumā līca. Šādā kārtībā lietas izskatītās, protams, jau uzsākam. Конечно, нельзя начать рассмотрение дела в таком порядке. Сейчас, насколько я понимаю, нет тоже основания решать вопрос о выделении этих лиц. Так как я понял, некоторых обвиняемых защитники заболели и не присутствуют на судебном заседании сегодня. Pārbaldīt tikai klātsošās personas, vai viņi ir tiesīgi paustu arī attieksim par apsūdzību, man galam nebija skaidrs. Tāpēc attiecībā par tiem aizstāvumiem, apsūdzētajiem, kuriem aizstāvumi, kuriem nav klāties sēdē, attaisnošiem. Viņi davāja to, ka pilnamočija predstāvļāja tikt. Jūsu gala tāds rezumē. Nē, nu šajā kārtībā ņemot vērā to, ka šobrīd lietas nav sadalītas. Ir šajā lietā, ir kopīmā apsūdzēta 68 personas, 3 personas šodien nav klāt, šādā kārtībā mēs lietu sāk nevaram. Sīvā obiņājuši 68 līdz, sīvāņi troja atsūdstuēt, ir takom parādki, mēs nemožam načāt rasmatrīnī dēlā. Tāds jūs ir ērpēs. Prokurors Brangulis, vai jums būs vēl kas papildināms? Ja bijuši labdienī, niet. Jā, labi. Tad tagad tiks dots vārds aizstāvjiem, kurš vēlas izteikt, vai tādā secībā, kā advokāti ir. Es, diemžēl, nepaturēšu prātā visu. Es jums neesmu vēl devusi pagaidām vārdu. Lūdzu, apsēdīties un neliecam katru brīdi, kā jūs jau pagājušāties sēdēt darījāt. Ja? Tiks visiem dots vārds, neviens, kas viedokļu izteikšanas netiks atstāts. Tā kā mierīgi gaidīt kārtu. Tātad advokāts, tā lūdzu nosauciet savu vārdu, vienkārši tādā secībā katrs, ja ir kas sakāms, jums šo. Присоединяется к лета прокурора Петрович, что делать следует отложить. Полностью согласна с мнением прокурора, что не может Es arī uzskatu, ka uzsākt šodien nevar, bet es gribu papildināt, kas pēc mani ieskat ir jādara tiesai līdz nākošai tiesas. Attiecībā par tām personām, kas šeit ir Latvijā un par kurām nav ziņas, kādi iemesli dēļ viņas nav ieradušās. Par tās es lūdzu atvest piespied kārtā uz nākošo tiesu. Organizēt viņu atvešanu piespied kārtā. Viņi izviesna, pačemu organizēt ir privadīšanu. Tas, kas ir Brazīlijā, noskaidrot, ja viņš patiešām tur ir.
Uz to ir pamats izdevīgs vietas materiāls atsevišķi. Un skaidru konkrētu, un nākošo reizi, tad visi būs. Если он там находится, то выделить его. Да. Адвокат Слезденчик, первый, только в Москве. Адвокат Слезденчик. Ксения Топлик, тогда я привинуюсь прокурор Ведвоклик, адвокат Слезденчик, коллеги Слезденчик. Коллеги Слезденчик. Да. Слезденчик, адвокат Слезденчик. Присоединяется к мнению прокурора. Ja visi pievienojas, tad vienkārši ir kāds, kas nepievienojas un vēlas izteikt savu viedokli. Желает высказать свое мнение, если все присоединяются. Адвокатам тогда говоришь, вернуть сведоку с пареем, это все довелось. Тогда я сопроту, как и сау сведоку с обсуждатаем. Свое мнение обвиняемому. Бенедиктам. Пред piesavēšaties, лūdzu, ja, jo piesavēm jautājums, un jums ir jāizsūdzēt. Mēs nevaram, mēs sākam procesu, ja, un nav visi ieradušies, ja. Un vēl gribētu vērst, ja, tur valsts pilotārā, kur bija mutiski atnācis, pateicis, ka kāds nav ieradies, ja, ja viņš ir savu advokātu, ja, viņi lai paņem, ja, ne jau kāds atnāk un pasaka, ka viņš slims vai kaut kas, ka viņš nādās priekšā, kurš vienkārši no zāles malā nobļaujās, ja, ka viņš ieradies. Tiesa regulēs visu personu izteikumus un piedalīšanos, un tā kā jums tagad jautājums par to, vai mēs varam sākt to kriminālu procesu, ko vai viens ir Brazīlijā, ja? Sagaidīsim, kad būs mērķis. Mēs vien nākotīt par Brazīliju, došķiem šeit pakalbūt. Pamīnājās, vēl ir apsūdzētajiem kāds viedoklis. Tā. Jums ir кац узварду нужно назвать. Алексей Борисов, я хочу спросить, может суд предоставить более внятного переводчика, потому что не всё слышно. Не слышно, но все говорят, я не могу всё переводить, потому что не останавливается. Пожалуйста. Всё понимаю. Да, ну тут кое-что не сопротивляться. Что вы не поняли? Раз тесим ещё раз услышать. Погодите, лучше. Юмс же вы слушаетесь не по. Слушайте, тогда не понимаете. Вопрос о том, можем ли сегодня рассмотреть дело и что следует делать, по-вашему? Ваше мнение? Опять не слышим? Борисенко, пьецелый, как раз Риусу веду. Ну, ваше мнение спрашивается. Ну, обеспечить переводчика более микрофоном, не знаю, или чем. Ну, теперь слышно, могу говорить еще громче. Слышно? Ём сель веду, а паспорт то, вай варам скатить лету, вай не. Ну, цель то, вай то. Вел би вен рот, а то, вай аж... Да. Vanaks, jā, lūdzu, jūsu viedoklis. Varat īsumā izklāstīt, cik viņš jums atkarība no tā. Raskažīti, kakoj dienoj. Tas ir par lietas notikšanu tālāko. A dāņieši? To nevar izteikt īsi. Ko ir dievo? Pāris teikumos, ja gribat lasīt lūdzēt. Koratka. Nu tad nāciet un iesniedziet savu lūgumu. Želājot par dāķi vedetājstu. Tātad, apsūdzētais Vanaks ir iesniedzis lūgumu atrast par iespējumu sadalīt krimināllietu, izdalot no krimināllietas apsūdzības materiālus, kas attiecas personīgi uz viņu.
jo tas veicinās ātrāku kriminālu lietas izskatīšanu, objektīvu spriedumu pieņemšanu, jo viņš nav saistīts ne ar vienu citu apsūdzēto faktisko darbību izdarīšanā, savas darbības ir atzinis, sniedzot liecības pirmstiesas izmeklēšanā pie kurām paliek. Заявление от обвиняемого Яниса Ванакса по обвинению по 225 статье Уголовно-процессуального закона. Прошу разделить порядки статьи 476 Уголовно-процессуального закона. Рижский окружной суд найти возможность разделить судопроизводство в отношении 68 лиц в уголовном процессе у всех обвинений по 225 статье части 2 уголовного закона в редакции до 1 января 2011 года, выделив из уголовного дела материалы обвинений, которые относятся лично на меня, обвиняемого Яниса Ванакса, так как это будет способствовать быстрейшему рассмотрению уголовного дела и принятии объективного приговора. А именно, я не связан ни с одним из других обвиняемых в совершении фактических действий. Свои действия я признал, давая показания на досудебном следствии, при которых я остаюсь обвиняемый Иванов с 5 января до 2012 года. Судебным следствием и свою вину не признали. Ну, скажите, вам то, что в судебном следствии Varbūt vēl būs kādi lūgumi. Может быть, еще какие-то ходатайства со стороны обвиняемых будут, что можем решить. Она лучше не ведут. Да, apsūdzētais jūsu uzvārds. Bērziņš. Viedoklis par ko? Nu, par lietas izskatīšanas iespēju bez klātbūtnes. Lūdzu. Tātad es pievienojos advokātu viedoklim, ka izskatīt nevar. Es jau neesmu advokātu, šo nedēļu smatrīt. Un es uzskatu par to cilvēku, kas atrodas Brazīlijā. Varbūt tiesa varēs nekā vairāk informācijas, cik ilgu laiku viņš tur ir. Varbūt, ka viņu var логут издавать лайка. А что то человека, который находится в Бразилии, суд посмотрит, как долго он там будет, может, можно просить его. Да, так теперь обсуждать два нога. Естественно, лугу. Значит, что ходатайство обвиняемого в Банаксе. Не, прокуратура не изменилась и сегодня. На предыдущем заседании мы уже затрагивали этот вопрос о разделении уголовного процесса. Как я понял, суд сегодня тоже думал коснуться этого вопроса и решить это. Механически распределить дело против каждого обвиняемого, по-моему, необоснованно. Следует придерживаться к своего образа критериям. Факт так, что
lieta izskatīta kopumā pret 60 astoņām personām akiem redzot nebūs iespējas. Факт таков, что рассмотреть дело в совокупности к 68 обвиняемым, наверное, не будет возможно. В связи с этим я все-таки считаю, что суду следует решить вопрос о разделении уголовного процесса. О том, каковы будут критерии разделить против 10 лиц или меньше. Или разделить процесс на две части, как вы уже говорили на предыдущем заседании, это я оставляю на усмотрение суда. Предложение таково, что вы все-таки думаете, что следует разделить. Ситуация такая, когда я шаубот, мы не спешим надрочинать, чтобы на окмате сели оплат будут платить все предприятия. Да, я не сомневаюсь, ситуация такова, что навряд ли мы сможем обеспечить, что на следующем заседании будут присутствовать все лица. Я считаю, что следует выделить уголовный процесс против того лица, который находится в заключении за границей. Присоединяется к ним. Суд заслушает мнение остальных участников процесса par kriminālu procesu sadalīšanu un arī viedokļus par to, kādā veidā tad tas būtu darāms, ja arī pievienojās citi lietas dalībnieki šim lūgumam. Насчет того, что прокурор просил разделить, погодите, то есть парту, неизвестно, ka mums ir tūks, mums vajag mazliet ieturēt pauzītes. Да. Прокурор уже просил разделить дело, и сейчас будет спрашиваться мнение ваше насчет этого. Лучше адвокат, если вы не смотрите, я лучше адвокат третий. Я считаю, что чтобы решить такой вопрос, сперва надо... Прокурор так пидала, думаю, что те лет садли, он как это будет. Не пугайтесь, не вон, дай сим то следует обеспечить присутствие всех обвиняемых. И я не понимаю, какие критерии предлагает прокурор. Aizstāvjiem. Es tagad jautāju aizstāvjiem. Jūs esi šķiet uz zaštitnikus. Advokāts Musanīgs aizstāvjums uz Bērziņu. Godās tiesā mans viedoklis pats kā iepriekšējā tiesēdē, ka šāda dalīšana nav pieļaujama. Varbūt arī vispirms vēlētos izteikt tādu tā kā piezīmi prokuratūras virzienā, jo viņiem bija visi iespējas šo procesu sadalīt līdz lietas virzīšanai uz tiesu. Tad arī būtu vairāk pēc tiesu attiecību pēc nodarījuma, rakstura, pēc arī epizožu vairāk attiecīgi skaita un tam līdz atvienot. Я считаю, что невозможно так разделить. Насчет мнения прокуратуры, они могли уже это сделать на досудебном следствии. И... Taču, protams, arī ņemot vērā un respektējot, ka ir ļoti daudz apsūdzību. Внимаю его внимание, респектирую, что очень много обвиняемых. Мы могли бы этот вопрос рассмотреть только тогда, когда будут присутствовать все обвиняемые лица, и на рассмотрение этого вопроса на данный момент еще досрочно. Это предположение, у которого нет объективного основания. По мнению защиты, каковы
Nekas, nu tāds mums ir process, tad ir jāpiecieš visās. Nekas tiesnes norunā, tad es pārtu. Jā, lūdzu, es ir vēl pauzīt lūdzu. Vienkārši es гриб noskaidrot līdz galam viedokli, ja jūs iebilstat, tad arī kāpēc, ja? Lūdzu. Если вы возражаете, то я хочу до конца выяснить ваше мнение, почему. Хорошо, садись. Насчёт этого разделения. Tātad, ņemot vērā to, ka pirmstiesa procesā prokuratūra neuzskatīja par nepieciešamu sadalīt šo procesu. Paņemāju vēmāni to, što nu dosudiebnam procesi prokuratūra nešķla vazmožnim razdelīt etat proces. Acīm redzot, prokuratūras viedoklis bija, ka šo procesu var izskatīt vienotā ietvarā, tātad uzturot apsūtību vienlaikus 68 personām. Значит, мнение прокуратуры было таково, что можно это все рассмотреть в совокупности и одновременно поддержать обвинение к 68 лицам. Tādēļ arī no īsti saprotams, kāpēc tikai tagad prokuratūra nāk klajā ar inicitīvu sadalīt procesu. Поэтому я не понятно, почему только сейчас прокуратура идет с инициативой разделить процесс. Turklāt ņemot vērā tādus manā ieskatā nekorektus kritērijus, kā atzīst vainu vai vainu neatzīst. Принимаю во внимание, по моему усмотрению, некорректные критерии признает вину или не признает вину. Paldies. Jā, godātā tiesa pilnīgi nepievienojos prokuroru viedokļiem. Uzskatu to par juridiski nepamatot. Čitāju juridiski neabasnovanim? Lietu var atrisināt pavisam vienkārši. Jā, možno razrešīt. Tiesa ir tiesības un līdzekļi un mēri, kas likumā paredzētu nodrošināt apsūdzēto ierašanos. Которые обеспечивают явку обвинения. То суд принимает решение об изменении меры пресечения. Он тадель ir pilnīgi iespējams nodrošināt visu apsūdzēto ierašanu. И таким образом можно обеспечить явку всех обвиняемых. Ir jāatved piespied kārtā. Tie, которые не являются. Vai jāgroza viņiem drošības līdzekļus pret apcietinājumu. Следует их привести в принудительном порядке или изменить меру пресечения на заключение. Vienīgais iemesls izdalīšanai ir tas, ja cilvēks atrodas patiešām ārzemēs un vēl apcietinājumā. Un nevar nodrošināt viņu ierašanu. Если человек находится за границей. Tas ir šī gadījumā izdalīšana tikai, ja tiešām tas cilvēks tur atrodas, Brazīlijām vēl apcietināt, tad uz viņu noteikti ir izdalīšana. Vai arī otrs iemesls, kad ir izdalīšana, kas likumā paredzēts, ja persona ir pazudusi, tad tiek izsludināta viņa meklēšana, pret viņu lieta tiek apturēta, viņa meklēšana, un lieta tiek pret viņu izdalīta. Причина, если лицо находится в розыске, тогда его можно выделить. Ja viņi neieradīsies bez attaisnojošiem iemesliem, tiks grozīts drošības līdzekļus pret apcietinājumu. Paldies, ļoti vienkārši. Kas būtu darāms, ja jūsu viedoklis ir? Jāsteņem pēc ničto, ja es viņi...